izskanot klasiķu un mūsdienu autoru skaņdarbiem, Madona aizritējas 20. Vidzemes jauniešu kameroorķestru festivāls. Festivāls ir ceļojošs un notiek reizi gadā, tā dodot iespēju jaunajiem mūziķiem apceļot Latviju un smelties skatuves pieredzē. Es spēlēju 8. Gadu. Un man ļoti patīk spēlēt tieši vijoli, un es esmu arī mēģinājusi citus instrumentus, bet sapratu, ka vijola ir man domāta. Un tāpēc man ļoti patīk mūzika, viņa attīsta cilvēkus un arī palīdz cilvēkiem. Šādos festivālos piedalīties ir liela pieredze tieši priekš manis, un es jau piedalos 5. Gadu. Un man ļoti patīk šādos festivālos piedalīties, kur var satikt jaunus cilvēkus un izbraukāt arī Latviju. Šādi festivāli tiešām ir ļoti nozīmīgi, jo jaunieši var satikt viens otru, redzēt, kā spēlē kā cits orķestrs, salīdzināt, iegūt kaut ko, paņemt no cita. Un arī šobrīd, kad es mācos Alfreda Kalniņa Cāsa mūzikas vidusskolā, pirmajā kursā čelspēli un esmu izvēlējusies to kā savu profesiju, vēl jau vairāk novērtēju tādu pieredzes gūšanu no citiem orķestriem un atgriešanos arī dzimtajās mājās Madonā, lai pastīdos, kā manējiem ieta patās vēl. Ceļojošais festivāls Madonā notika jau trešo reizi, taču ideja par šādiem orķestra mūzikas svētkiem radās 2000. Gadā toreizējiem Jāņa Norviļa Madonas mūzikas skolas direktoram Artim Kumsāram. To realizēt apņēmās Alfreda Kalniņa Cēsu mūzikas vidusskolas direktors Aivars Tomiņš, kurš nu jau 20 gadus ir festivāla organizators. Sākumā tie bija domāti stīgu orķestri, jo pūtējiem jau viss jau notika tāpat. Bet, nu, simfoniskā mūzika viņa aizrauja laikam, un pamazām tie visi orķestri tā palika arvien kuplāki un varošāki, un tā principā tagad jau koporķestris un simfoniskais jau tagad. Ir joprojām tīristīgi orķestri daži, bet nu, kopā lielai orķestri jau spēlē kā simfoniskajā, arī kopā ar pūtējiem un sitējiem. Ar pirmo festivālu Cēsīs Vidzemes orķestru festivāls kļuva par pirmo pasākumu Latvijā, kurš apvienoja vesela reģiona orķestrus un kļuva par pamatu apzinātai saliedētai kolektīvās mūzicēšanas attīstībai. Kolektīvā mūzicēšana vispār pēc būtības ir ārkārtīgi svarīga. Es varu pateikt, kādēļ, ja vijolnieks mācās viens pats, un man skolā, piemēram, gandrīz 50 vijolnieki, nu ne jau visi viņi kāps koncertā 11. Novembrī uz skatuves. Nu, viens, divi, tie, kas tajā brīdī labāk varbūt nospēlē labākā formā, pārējie netiek uz tādiem koncertā. Šeit jebkurš pēkšņi saprot, kāpēc viņš mācās. Tāpēc es uzskatu, ka tā ir viena svētīga lieta un pilnīgi noteikti turpināsies un noteikti atkal būs Madonā. Nav jau tā, ka šie bērni nespēlē to orķestros. Viņi spēlē orķestrī, viņi šo mūziku pazīst un zina, bet šis te, tad, kad ir kopā apmēram 150 uz vienas skatuves, un šis te kopēji izpildītais skanējums, nu, viņš dod kaut kādu iedvesmu, jo pēc pirmā festivāla vairāki arī skolotāji pēc tam atzina, ka bērni nāk pēc tam daudz motivētāki uz stundām un grib arvien vairāk un labāk spēlēt. Tieši ka iedvesmojušies no šīta varenā skanējuma. Tas arī esot motivējošais faktors festivāla rīkošanai nu jau 20 gadu garumā. Visus šos gadus festivālā neiztrūkstoši piedalījies arī diriģents Andris Riekstiņš. Nav jau tik daudz to pasākumu, kur jauniem ļaudīm uzstāties. Ja? Labi, būs tagad dziesmu svētki, labi, tur kaut kāds festivāliņš, bet nu, teiksim, tā kopā sabraukt un kaut ko nospēlēt, un tas tik bieži nemaz negadās. Ja? Nu, un tam bērnu dēļ jau arī mēs, kā saka, to visu darām. Acis prikstī, kāds solo spēlē. Nu, un varbūt mēs, kā saka, tai mūzikas mākslai viņus piesaistam drusku tuvāk kā bez šiem pasākumiem. Interesanti, ka 2011. Gadā pat nenojaušot par Vidzemes orķestru festivālu, diriģenta Mārtiņa Berga iniciēts, līdzīgs festivāls tika iedibināts arī Kurzemē, kas bija par pamatu jaunu orķestru veidošanai un līdzīgai attīstībai. Jaunās strāvas un tendences, kā arī jaunu orķestru veidošanās visā Latvijā noveda pie loģiska rezultāta, un 2012. Gada nogalē tika nodibināta Latvijas orķestru asociācija, kas šobrīd apvieno nepilnus 1000 mūziķus no 30 Latvijas jauniešu un amatieru simfoniskajiem orķestriem, kameroorķestriem un stīgu orķestriem. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.